Re! Viss ēters ir te! Metāliski elementi, kas ievērojami pārsniedz cilvēku izmērus. Tā attēlotas cirka personības, kuras ar savu krāšņumu priecē skatītājs pirms apmēram 100 gadiem. Tēlnieks Ivars Drūle, iedvesmojoties no bibliotekas krājumos esošajiem sīkiespiedes darbiem, attēlos redzamos tēlus pārvērts par milzu figūrām. It kā tā cirka tēma, nu, no vienas puses tā ir kaut kāda spēle un izrāde, bet nu, kaut kādā ziņā sanāk, ka tā ir nu, mūsdienu sabiedrības spogulis, kā mēs šobrīd redzam. Un šie cirka elementi, nu, lai arī viņi ir teatrāli un dīvaini, bet nu, tie paši klauni viņi arī reflektē par kaut kādām mūsdienu aktuālajām tēmām. Tēlu izvietojuma centrālajā daļā atrodas ponijs ar mazu bērnu uz muguras. Bērnībā piedzīvotais pārdzīvojums cirkā bijis kā galvenais motivators izstādes veidošanai. Tomēr tagad tas iezīmē vēl kādu problēmu. Šeit mēs redzam apkārt tādas lielas, draudīgas cīkstoņu figūras. Viņi nāk ārā no savām aizkulisēm un viņi savās cīkstoņu pozās ir. Un viņiem pretstatā ir tāds mazs, neaizsargāts bērniņš uz zirdziņu. Tad it kā kaut kādā ziņā pretojās tam visam, un tad tie lielie mošķi viņam riņķī tur izpildās. Un tad, kad mēs viņu, tas tagad bija finiša taisnē, tieši februāra beigās, marta sākumā man bija tiešām tik jocīga sajūta, ka nu, es taču netaisīju par šo politisko situāciju, es netaisīju par karu. Turklāt katrs no redzamajiem tēliem iezīmē atšķirīgu personību. Tādu, kā mūsdienās reti, kurš parādās apkārtējiem. Mūsu slavenāko cīkstoni, kas mums ir boksers Mairis Briedis, nu, mēs viņu nereklamējam kā kaislīgu dārzkopu vai puķkopu. Nu, viņš ir ar tetovējumiem mazliet asiņains un diezgan tāds raupišs, bet toreiz tā aizstātīgi bija pavisam savādāk. Ja cirku iznāk kāds milzīgs cīkstons un viss zina, ka viņš mājās glāsta ziedus un aplē puķītas. Tēlu personības var pamazām mainīt, tāpat kā sākotnējo izstādes ideju. Cirka programmas pie tēlnieka atnāca pavisam nejauši, bibliotekas darbiniekiem palīdzot izvēlēties no milzīgā sīkiespiedes darbu krājumu. Sīkiespiedes darbi, jeb tā saucamie efemēri izdevumi, ir izdevumi ar īslaicīgu nozīmi, kas ir izdoti kādam konkrētam vai atkārtotam notikumam par godu un ar laiku vai kādā citā kontekstā zaudē savu nozīmi. Šādi mūsdienās aktualitātes zaudējušie izdevumi iegūja jaunu elpu. Tāpat tēlniekam radusies doma attīstīt vēl kādus materiālus, piemēram, agrāk publicētās ēdienkartes. Izstāde bibliotekā būs iespēja aplūkot līdz šī gada 4. septembrim. Un Zvejniece, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.